Tas, kas padomju Savienības sistēma. Es domāju, ka arī vairāk to jau vispār viss ir pateikts. Kāpēc? Mēs tāpatās esam Eiropas Savienības iespējā visu laiku. To, ko viņi diktēs, to mēs arī darīsim. To Eiropas Savienības iespēju būs vēl priekšā, redzēsiet. Tie, kas nav iestājušies Eiropas Savienībā, tie ir vinnētāji. Savienība man nekas labs nav, ko teikt īstenībā. Bet ceļojus es pagaidām nekur neesmu. Tāpēc, ka, teiksim, lauksaimniekiem tagad ir tās kvotas un arī tur gurķim jābūt, teiksim, 3 vai 4 centimetri, viņš nevar būt tur līkšķīps un vēl kaut kāds. Un tāpēc, teiksim, ir lielāki izdevumi, arī piens jāuzglabā tieši tā, kā Eiropas Savienība to nosaka, tad mums to nav iespējams ievērot, un līdz ar to arī lauksaimnieki mazāk naudas saņem. Vien mums iet jau pusotru, ne 2 gadi Eiropas projekts. Ar sadarbību ar igauņu partneriem, igauņu latviešu bērnu dziesmu svētki. Mums tā rezultātā Baldone ir dabūjusi 89,000 latu. Ir atjaunota estrādes grīda, un tūlīt būs igauņu latviešu bērnu dziesmu svētki, un tautas tērpi viņiem būs. Tagad paldies Eiropai! Es neesmu bijis. Nē. Kāda asociācijas to vārdu vienkārši? Nē, vispārībā jau labas, jāatklāt. Vai ir Eiropa, tas ir kaut kas Vācija, Francija, Itālija, mūzika, kino. Kaifs. Salauztiem kauļiem inoviltu vadu šunat galvono kuļi. Visas sievas aizmirst, mani kaut kur sauc, bet es jūs nāk. Kāds ir jūs izjūtas attiecībā uz Eiropu? Viens pats dzīvo, nekā nezinu. Nekāds pilnīgi nekāds sajūtas nav, ka mēs esam Eiropas Savienībā vai kad kaut kāda Eiropa kaut ko mums dod. Neko. Viens pats dzīvo jau. Jauna sieva nerāda vecāka aizgājuši viņā saulē. Un viens pats. Domājat, pa televīzor kaut ko redzat, kā jums šķiet, kā Es jau bez uguns dzīvo. Man jau vēl nav 2 gadi jau. Citā mājā dzīvot balkonē. Man liekas, ka cilvēkiem šausmīgi grūti pieņemt Eiropu starp tieši cilvēciskajā faktorā, kad mēs nejūtam viņu tā, mēs viņu nepieņemam, mēs viņu neielaižam starp sevīm, tāpēc, ka mums ir palicis vēl tas pēc laika mazvērtības sajūta. Eiropa man saistās ar ceļojumiem. Eiropas Savienība, Eiropas fondiem. Kāda saistība? Es esmu dzīvojusi arī Padomju Savienībā, kad bija cita savienība. Tagad ir Eiropa, šur tur ir pabūts Eiropā. Un tagad ir visciešākā saistība, jo ir konkrēti Baldonei. Es nezinu, varbūt kāds jau teica, ir projekts ar Igauniju, kas nāk no Eiropas Savienības, saistīts ar mūziku. Mēs tur arī esam iesaistīti. Visa šī gada garumā mums ir bijuši semināri un apmaiņas braucieni uz Igauniju un šeit. Mēs vēl nejūtamies iekšā tajā visā, un tāpēc man liekas, ka tas nav tā kā aizgājis starp mums visiem. Tāpēc jācīnās.